Pavisam nesen 4. studija atradās dzelzceļa stacijas laukumā brīdī, kad mediķi tur cīnījās par kāda cilvēka dzīvību. Viņš bija pārdozējis narkotikas. Heroīnu, ko vēl nesen uzskatīja par bīstamāko, narkotiku pēdējā laikā aizvieto ķīmiski sintizēti opioīdi, kas atkarību māktiem cilvēkiem ir īpaši bīstami. Turklāt narkologi ir satraukti par vēl kādu bīstamu tendenci, ka šīs vielas tiek atrasts arī elektroniskajās cigaretēs, kas visā Eiropā un arī Latvijā ir īpaši populāras, tostarp jauniešu vidū. Pat labam Latvijā narkotiku tirgu ir pieejami tik jaudīgi ķīmiski savienojumi, ka lietotāji pēc pārdozēšanas vairāk nonāk kapos, nevis slimnīcā. Rīgas centrs dzelzceļa stacijas laukums ir dienas vidus. Šur atsteigusies neatliekamās medicīniskās palīdzības brigāde. Kā vēlāk 4. Studijai skaidros mediķi, glābuši vīrieti. Situācija pēdējiem laikam tipiska. Pacients saindējies ar narkotiskajām vielām, pārdozējis. Nav svarīgs uzņemšanas veids, bet gan deva. 4. Studijai stāsta neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Viņi ir pirmie, kas steidzas palīgā, kad deva ir bijusi par lielu. Viņi visi ir bezsamaņā. Viņiem visiem praktiski ir apstājusies elpošana, līdz ar to ir vajadzīgi pasākumi, tā teikt, elpošanas nodrošināšanai. Tas ir ventilācijas, ar ambumaisu, lielām skābekļa plūsmām. Protams, ir arī speciāli medikamenti, ko mēs dodam. Nu, nevienmēr viņi palīdz, tā kā mums tagad ir parādījušās kaut kādas jaunas narkotikas. Līdz ar to arī nevienmēr tie mums medikamenti spēj palīdzēt. Ārsta palīga pieredze liecina, neatliekamās palīdzības mediķi ir otrajais narkomāniem, kuri uzzina, ka Rīgā dīleri atjaunojuši narkotiku krājumus. Tad ierastie divi izsaukumi maiņā pārauga 5-6 reizēs, kad jāsteidzas kārtējies narkomāns atgriezt šajā saulē. Pēc tam nu, slimnīcās jau var arī sanākt neizglābt, vai arī cilvēkam ir tik liels tā teikt, smadziņu bojājums, nu, ka vairāk nespēja normālā dzīve atgriezties. Jā. Nu, un tas viss ir dēļ vienas dozes bišu palielu. Heroīns vairs nav modē un arī nelegālajā tirgu nav īsti pieejams. Raidījumam norāda aptaujātie speciālisti. To nav mainījis karfentalīns. Pēdējā gada laikā novērota tendence caur darknet, jeb noziedzīgās pasaules internetu tīklu, ievest ķīmiski sintizētas vielas. Faktiski tagad ir topā ir fentanil un nitazēna atvasinājumi. Tie ir jaunie opioīdi, ko faktiski ar parastām metodēm līdz šim nevarēja noteikt, bet tagad mēs arī mūsu laboratorija to var noteikt. Un jāsaka, pēdējā mēneša laikā mēs sastopamies ar vairākiem gadījumiem, nu vismaz 6 tādi ir bijuši, kad mēs pierādījam šo te nitazēna grupas atvasinājumu. 20 eiro tik maksā 1/10 daļa grama ķīmiski sintizēto opioīdu, kas ir sajaukta kopā ar saistvielu. Cik daudz bīstamās vielas nonāk narkomāna vēnā, ir laimes spēle. Bet ir skaidrs, ka narkodīleri uz lietotāju dzīvības rēķina nopelna milzīgas summas, jo tīrā veidā bez saistvielas 50 gramu šīs vielas melnajā tirgū maksā 200 līdz 300 eiro, skaidro valsts policijā. Teiksim tā, tātad šī saistviela, kas nesatur neko, un šis te aktīvā viela, kas ir šis te, piemēram, protonetizēns. Un par cik viņi, tā viela tik spēcīga, un viņi ar vienkāršiem metodēm viņu sajauc, jā, bez speciāliem mikseriem. Šī viela tiek nekorekti sajaukta, un ir šīs te devas, kurās vispār sanāk nav šī te aktīvā viela, un ir devas, kurās ir padaudz šīs te aktīvās vielas. Tātad narkomāna organismā nonāk dažādu sintētisku vielu un medikamentu miksējums, bet produktu sastāvdaļas procentos, kā tas redzams uz pārtikas precēm, nāves pulverīšu iepakojumiem nepievieno. Un rezultāts ir neprognozējams. Narkomāna pasaulē jaunajām narkotikām dots nosaukums šora. No šoras mirst tā kā mušas cilvēki. Es pamēģināju un atmodos, kad man ātrie bija mājās. 20 minūtes viņa man nevarēja dabūt pie samaņas. Un paņēmis ļoti maz. Tieši draudzene pārdozē nomira. Nu, kāds velns man arī dīdī arī paņēma. Nu, arī gandrīz nomira. Labi, ka man cilvēki ir laicīgi izsauc ātros. Savādāks arī būtu mirusi. Tur ir kaut kāda ķīmija, tur vispār velns, kas tur ir.
Tas pat nav vairs fentanils, kas bija agrāk, no kura arī mira ļoti cilvēki. No šoržas tas ir, nu, man šķiet, tā ir droša nāve. Neatliekamās medicīniskās palīdzības statistika liecina, ka 2021. Gadā mediķi steigušies palīgāt 2360 reizes, bet pērn jau 2807 reizes. Ar narkotikām saistīto izsaukumu skaits audzis par teju pustūkstoti. Daļā no tiem, diemžēl, mediķu palīdzība vairs nebija nepieciešama. Es ceru, ka nepārdozēšu. Tas taču nav mans mērķis, bet pārāk grūti atteikties. Lūdzu, piedod. Šī atvada vēstules autora, diemžēl, tika atrasta mirusi savā dzīvoklī. Par heroīna aizstājējiem gribētu teikt, ka viņas ir ļoti, ļoti bīstamas, pat viņu putekļu ieelpošanai bīstama. Ne tikai narkomāniem, arī tiesību sargājošu iestāžu mediķiem ir bīstama šo te putekļu ieelpošana. Tikmēr Eiropā saistībā ar sintētiskajiem opioīdiem novērota ārkārtīgi bīstama tendence brīdina narkologi. Viņi arī veipos tiek uzpildīti. Tātad ne uzpildīti, bet papildināti. Un veipos tagad mēs dzirdām, ka tiek papildināti ne tikai ar tiem nitazēnu grupu, bet arī ar amfetamīniem un citām psihoaktīvām vielām. Tā kā tā ir tāda ļoti liela bīstamība, par ko mēs visvairāk domājam par jauniešiem, par to, ka šie veipi ir ārkārtīgi populāri un faktiski šie jaunieši it sevišķi viņš pērk no rokas vai kādā nelegālā tirgu. Viņš vispār nezina, ko viņš ir nopircis un kādu vielu viņš ir lietojis. Narkotiku lietotājiem pirmajā reizē draud administratīvais sods. Gada laikā pieķertam atkārtot krimināla atbildība. Taču sodi pat laban pārdozēšanas statistiku neuzlabo. Narkologi iecerējuši antidota programmu. Katram atkarīgiem piešķirt medikamentu, kas iespējams palīdzētu pārdozēšanas brīdī. Taču pagaidām valsts šo ieceri nav atbalstījusi. Tikmēr sintētisko opiātu sērga pārņem visu Eiropu un narkologi baidās, ka drīz sāksies pārdozēšanas arī nepilngadīgu veipotāju vidū. Inese Supermārtiņš, avots Artjoms Kočarjans, 4. studija.